Re, viss ēters ir te! Vienam ir aste, kas nokrīt, otram šokolādes pušķis, bet trešajam ir čemurs ar cepurītēm. Tā izskatās nomināciju gada dzīvnieks, gada sēne un gada gļotsēne uzvarētāji. Tos šodien paziņoja Latvijas dabas muzejā un par to stāsta Judīte Čunka. Mazi dzīvnieki, kas met asti, kuri nav retums Latvijā, taču bieži paliek nepamanīti. Tā dabas muzejā tika pieteikta nominācija gada dzīvnieks. Un šo titulu šoreiz dala divas ķirzaku sugas – pļavas ķirzaka un sila ķirzaka. Atstāts novārtā vai palaists garām, un viņam nav līdz šim bijusi pievērsta tāda īpaši liela uzmanība. Pētījumi ir ļoti ierobežoti par ķirzaku tēmu, un arī runājot par ķirzaku monitoringu, tad faktiski šis te monitorings ir tikai tādā sākuma stadijā pašlaik aizsākumos. Gada dzīvniekam veltītā vitrīnā muzejā skatāmi jauni ķirzaku modeļi jeb mulāžas. Ķirzaku plānā āda nav piemērota izbāžņu veidošanai, tādēļ sabiedrības izglītošanai darina mulāžas. Savukārt Latvijas mikologu biedrība izvēlējusies gada sēni, un tā ir daivainā čemurene. Piedar pie piepjusēņu grupas un aug pie lieliem veciem ozoliem. Rudens pusē jāiet meklēt, tad viņi var ieraudzīt, jo vietās, kur viņi aug, viņi tiešām vairākus desmitus gadu pie vienu un tā pašu ozolu var augt. Bet mēs gribētu vairāk uzzināt par izplatību, tāpēc aicinām ziņot. Šī sēne ir tā kā simbols tam, ka mūsu biedrībai šogad paliek 20 gadi, un sēne ir liela, pamatīga, ievērojama un sastāv no daudzām tādām mēlveida cepurītēm. Šogad pirmo reizi nominēta arī kāda no gļotsēnēm. Gada sugas godā iecelts šokolādes pušķis jeb pušķainā šokolādes gļotsēne. Tā izraudzīt, lai pievērst uzmanību šiem neparastajiem organismiem. Gļotsēnēm ir ļoti īpatnējs dzīves cikls. Lielāko daļu dzīves tās pavada kā mikroskopiski amēbām līdzīgi vienšūņi, kas barības meklējumos ir spējīgi pārvietoties. Tā vēl ir maz pētīta grupa, un parasti ir tā, ka mežā kaut ko ierauga, kaut kas dīvains ir, bet kas tas ir, kas to lai zina. Gribam, lai cilvēki paskatās un iepazīst. Uz vidēju un diezgan stipri saturnējušām kritulām pārsvarā. Tas sasaistās šogad arī ar izvēloto gada dzīvotni, kas ir kritula. Arī tādā veidā mēs vēlamies pievērst uzmanību vēl vienam aspektam, kāpēc paskatīties uz kādu kritulu mežā ieraugot. Dabas muzejs pirmo reizi gada dzīvnieku izraudzījās pirms 23 gadiem, lai populāri zinātniskā valodā stāstītu par Latvijā aizsargājamām dzīvnieku sugām. Ar laiku iesaistījās arī dažādas biedrības, kas izvirza citus simbolus. Tā Latvijas ornitoloģijas biedrība nosaka gada putnu, entomoloģijas biedrība – gada kukaini un gada bezmuguru kaulnieku un dendrologu biedrība – gada koku. Judīte Čunka, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.